Re! Viss ēters ir te! Bet Jelgava šodien pieskandināja poļu, baltkrievu, romu un citu mazākumtautību dziesmas un dejas. Mazākumtautību festivālā Zemezied demonstrēja arī dažādu tautu stērpus. Notika radošās darbnīcas un degustēja nacionālos ēdienus. Vairāku simtu dziedātāju un dejotāju ceļu šodien veda uz Jelgavu, lai satiktos ilgi gaidītajā mazākumtautību festivālā Zemezied. Rīta pusē visi krāšņie tērpi gan bija paslēpti zem lietussargiem un lietusmetlīšiem, tomēr dalībnieku prieku tas nemazināja. Kā teica viens no mūsu jauniešiem, ja būtu labs laiks, nebūtu tik labs piedzīvojums. Kā tad bija gatavošanās? Gatavošanas bija tādas īstas. Mēs esam ļoti pateicīgi organizatoriem, ka nenobijās no visās šīs situācijas valsti un pasaulē, un kad viņš notika, jo mēs ļoti ilgi gaidījām šo pasākumu. Dejotājām pirms laisties straujos deju ritmos nācās pat uzgaidīt līdz deju grīdi tik atbrīvot no ūdens, bet īstiem dejotājiem tas nēsot šķērslis. Mēs esam dejotāji, tāpēc piemēroti dejot visur, tā lai dāvinātu cilvēkiem skaistu deju. Koncertu programmā uz skatuves un arī citviet pilsētā ar savas tautas raksturīgākajām dziesmām un dejām iepazīstināja 10 dažādu tautību pārstāvi, tostarp arī Vidzemes un Kurzemes lībiešu ansambļi, kas mēja lībieši, no latviešiem viņus atšķirot raksturs. Lībiešiem vienmēr ir savu taisnību. Es nezinu, kā vadītāji domā, bet lībiešiem vienmēr ir taisnība. Arī tad, kad nav taisnība. Arī tad, kad nav. Es jau arī, kā vadītāji, tieši tāpat esmu sušvirkstu kā sērkociņš un nodziestu kā sērkociņš. Līdz ar to mums laikam visiem kopā ļoti labi saskan. Mēs esam kā cimts ar roku visi kolektīvā, un tāpēc arī mēs esam tik saskanīgi un turamies visi kopā. Priekšnesums ik pa laikam nomainīja krāšņo autentisko tērpu skatu. Vēl lielāka kņada valdīja nacionālo virtuvju sētā, kur visu acu priekšā tapa ikdienā neierasti ēdieni. Bograč. Bograč po zakarpatski. Это такое блюдо наподобие гуляша с борщом. Tas ir tāds ēdiens, teiksim, kā gulaša ar boršču. Tur ir daudz veidu gaļas, kūpinājumi, kūpinātas ribiņas, kūpinātas desiņas, pipari saldie, pipari asie. Gatavo ļoti ilgi. Ja pareizi gatavo, tad 6 stundas. Ar dūmiem dzīvu uguni un galvenais mīlestību. Un to gatavo tikai vīrieši. Tāda tradīcija. Ženšiniem. Nu, takoja biči, navērnā. Turpat blakus saimnieko romu biedrība, kur tieši pretēji galvenais uzdevums ir sievietēm. Lielajā katlā top špirogi, tas saistās ar romu vārdu špīre rogi, tātad tas ir vaļēji radziņi, un tad saimniece ir tā mākule, kas aizspiež katru pīrādziņu ar rokām, lai viņi nevar tos vaļā, lai nav tie špīre rogi. Un tad tie ir tādi pīrādziņi, kas atšķirās no parastajiem, nav ne rauks, ne olas mīklā, bet ir tātad piens, milti, sals, cukuriņš, bišķi eļļas, un iekšā ir žāvēta gaļiņu, viņi tiek pasniegt ar bujoniņu, zaļumiem un krējumu. Šādu festivālu mērķis ir popularizēt mazākumu tautību kultūras daudzveidību un tās pienesumu Latvijas kultūra telpai. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.